Rough Ride jeb skarbais vai nelīdzinājs brauciens – vieta, kur satiekas visdažādākie enduro motosporta piekritēji. Ingus Home ir amatieris, motociklu nopirka pirms 4 gadiem. Sacensībās piedalās 2 gadus, bet šis viņam būs pirmais Rough Ride. No rīta bija baigais stresiņš, bet nezinu, kāpēc. Tad, kad es tikko sāku, jā, es arī noliku vienu baļķi un braucu viņam pāri. Un braucu viņam, nezinu, pusstundu, stundu. Tu dari vienu, tu redzi 100 reizes, 200 reizes, jā. Un ir tā, ka no pirmajās reizēm, jā, no 100 reizēm tev 2 sanāk, un pārējās 98 nesanāk. Šis meistarīgais vīrs ir Josepis Garcia. 25 gadus vecais spānis ir pasaules čempions enduro motokrosā. Arī viņš sponsoru sadarbības dēļ pārbaudīja spēkus TV torņa pakājē. Yeah, it's my second time here and to be honest, esmu šeit 2. reizi. Godīgi sakot, pērn biju pārsteigts, jo TV tornis ir tik augsts. Vieta ir tik skaista, ar zāli, arī ielas sekcijām. Ir jautri šeit sacensties. Trasē ir 14 dažādi šķēršļi, tā ir 1200 metrus gara. Ingum tas būs liels pārbaudījums, bet pieredzējušiem vīriem ir padoms kabatā. Parasti jautrība sākās tad, kad spēks beidzās, jā, un motos tiek stumts grūzs, tāpēc jā, lēnu garu, vēsu galvu un līdz galam. Iesaku izstaigāt trasi, lai atrastu pareizās līnijas, pa kurām braukt. Un tad jācenšas būt ātriem. Galvenais jau neatsist sev to apetīti ar kaut kādiem smagiem kritieniem un trakām moču lidināšanām pa gaisu. Mēģināt to visu darīt tā mierīgi un piezemēt. Tā varētu būt tāds ieteikums un atslēgi. Droši vien, ka tos līmeņus var salīdzināt tāds, redzēt paskatīties, cik daudz Jack Lats ramplīnu. Jā, nu, maz no mūsu klases. Jā, nu, pietiekoši bīstams elements. Un tur kļūdas cena ir pārāk augsta, lai riskētu. Jā. Labāk ir neriskēt un zaudēt aptuveni 10 metrus, jā, nekā lekt un varbūt aizbraukt ar dzeltu no mašīnu. Jā. Katrā trasē ir atslēgas vieta. Šeit tā ir acīm redzama. Visgrūtākā reāli ir tas baseins. Interesantākā sekcija mums ir baseins šogad. Atslēgas vieta noteikti ir tā ūdens vanna ar baļķiem iekšā. Kad baļķis ir slapš, nedrīkstam uzbraukt sāniski, tad var viegli atkrist. Ingus Homa baseinā kļūdas nepieļāva. Pārvarēja 4. finālu un pusfinālu. Debijā viņam 10. vieta finālā. Kā bija, Ingu? Otrajā aplī beidzās spēki. Viss. Tā, ka beidzās vispār. Bet malācis, ka finālā tika. Nu jā, nu tā tā, ka kāds tur izkrīta baigi veiksmīgi. Nu, aptuveni tāda arī bija sajūta, ka finālā spēki vairāk nav. Jā, ļoti apmienāts, protams. Galvenais ir nebaidīties, jo tādu pieredzi, kā šeit jau nekur citur tu nevar iegūt.